Tāpēc termos 1 litrs. Tā ir ļoti skaista no vienas puses kā krūze. Lūk, redzat? Eleganta, burvīga, ar visām krūzes skaistām formām, bet īstenībā iekšā te ir termos. Lai šo izstrādājumu atvērtu vaļā, mums ir, protams, jāatver korķis. Korķi mums ir ļoti viegli atvērta, viens rokas kustību, mums korķis ir vaļā. Krūzē ir iekšā stikla kolba. Un tas nodrošina, ka šeit karsts ūdens var būt ļoti stipri karsts, pat gandrīz 20 un pat 24 stundas. Vienmēr, tad, kad mēs sakām šīs lietas, mēs gribam zināt, kāpēc tas tā notiek. Un noslēpums, protams, ir pašā termosa pamatprincipā, šajā te stikla kolbā, bet otras lieta jau ir, protams, šis te korķis, jo korķa konstrukcija ir ļoti īpaša. Korķim, kā jūs redzat, šeit ir tāda gara, tātad garš tā kā tāds izvirzījums, un ja mēs to korķi tagad palūkojam, cik šis korķis varētu būt smags, tad mēs konstatēsim, ka tas ir smags. Arī redzēsim to, ka korķim apkārt šeit ir silikona blīve, kas nodrošinās, ka neizplūdīs karstais gaiss no termosa laukā un palīdzēs termosā uzglabāt ilgi verdošu ūdeni. Uz korķa ir trīs atzīmes. Un šīs atzīmes ir ļoti tādas vienkāršas. Viena maza svītriņa, tad atslēdzini, ka termos ir ciet, un arī dzen tāda tasīte. Tas nozīmē, kurā brīdī es liešu kafiju vai tēju vai kādu lietu, kas man šī termosā ir iekšā. Arī dzen uz paša termosa ir atzīmīte, un tā ir svītriņas veidā. Un tad, kad mēs šeit iepildam iekšā verdošu ūdeni, mēs to droši varam darīt lietu pilnīgi verdošu ūdeni iekšā, noteikti tikai jāatcerās, ka jābūt ir kādiem tātad pāris centimetriem no augšpuses gaisa slānim, un mēs varam likt iekšā šo te korķi. Tad, kad liksim korķi, tad gan noteikti palūkosimies, lai šī te atzīmīte uz korķi saskanēt ar atzīmīti uz termosu. Un tātad atzīmītes mums saskan, līdz ar to mums ir korķis viegli ieiet iekšā tātad termosā. Un tagad atliek tikai pagriezt korķi tādī virzienā, kāda mums ir, kāds mums ir mērķis. Vai nu ciet, dzeršsim kafiju vai tēju mazliet vēlāk, vai arī tātad dzeršsim kafiju vai tēju tūlīt. Lai nomainītu kādreiz var būt kolbu, ja notiek kādreiz kādas problēmas, tad šeit ir speciāli tādi te liels atvers, kurās mēs varam ielikt pirkstus un pagriezt. Ja? Un tad iznāk šī te kolbas daļa laukā. Bet, protams, kad mēs jūties, sakam jums rīkoties uzmanīgi, jo šis ir termos, kurām ir iekšā kolba, tomēr to nemest pret zemi nekādā ziņā, un arī dzen ceļojumos, ja jūs kaut kur braucat, tad jāparūpējās, ka tas tiek tā nolikts un novietots, lai viņam nebūtu nekādi triecieni, jo mums ir termosi, kuri ir triecieni izturīgi, bet šis ir, protams, tāds, kas ir domāts likt uz galda kopā servēt ar kādām skaistām tātad uzkodām un mantām. Bet vēl par termosu es gribu pateikt to, ka tad, kad mums būs vēlme dzert kafiju, tad mēs pagriezīsim atslēgu uz kafijas tasītes pusi un liesim iekšā ūdeni. Tad, kad mēs termosu pacelsim uz augšu, tad pateicoties tam
smagajam korķim, tam izvirzījumam, kurām apakšā ir metāls, korķis atkrīt atpakaļ un pievelkās atpakaļ. Un tas ir tas, kas nodrošina, ka termosā mums uzglabājās ilgstoši, pilnīgi tātad gandrīz vērtoši ūdens. Ja mums ir jau zināma lieta, kad mēs tikai vienu tasi tēs dzersim, tad mēs pēc ūdens ieliešanas, protams, aizveram cietu un atstājam, lai tas mums stāv uz galda un gaida nākošo. Kas attiecas uz termosu, tad man ļoti, ļoti jums visiem gribas ieteikt. Atcerēsimies to, ka elektrība paliek dārga, atcerēsimies to, ka visvairāk mēs elektrību tērējam tanī brīdī, kad dienas laikā 4-5 vai pat varbūt 6 reizes sildam teikam nav ūdeni, lai padzertos vienu tasīti kafijas vai vienu tas tējas. Daudz, daudz parocīgāk ir, ja mēs uzvāram vienreiz litru ūdeni, ielējam iekšā termosā un varam visu laiku, visas dienas laikā, tātad malkot karstu tēju, karstu kafiju, kur jūs paši pagatavosiet tikpat labi, jo mēs te arī varam liet iekšā kafiju karstu, vai ne? Nevis katrā reizē, kad jums ir vēlme to sildīt, varam jau arī sildīt, bet tad mūsu elektrības skaitītāji ātri griežas uz priekšu. Par termos man ir vēl viens lieta, ko ļoti gribas jums teikt. Termosam šī te daļa ir tā veidot tik ergonomi, tik pareiza, ka tad, kad man būs jāielej šeit iekšā kafija vai jāielej tēja, tad vienmēr pēdējā pilīte no kafijas būs atpakaļ termosā un nevis uz tātad galdauta. Ja? Lai jums priecīgi nākošie Ziemassvētki!